ir tik svarīgs, ka mēs uzskatām, ka šo jautājumu nav tiesīgi lemt tie 20, 30 vai 100 cilvēki, kas atrodas varas gaiteņos. Šo jautājumu ir jālemj visai tautai kopā. Jā! Jā! Cīnamies bez automātiem, bez bumbām, bez lielgabaliem. Vismaz uz doto brīdi, bez vardarbības. Jo vēl ir iespēja nosargāt un atgūt Latvijas neatkarību un suverenitāti. Šogad jau ir iesniegti 3 pieteikumi Centrālajai vēlēšanu komisijai ar mērķi veidot tautas nobalsošanu, veidot šos referendumus. Pirmais iesniegums bija Žuravļo kungs un viņam atteic, pamatoties uz to, ka likumprojekts nav pēc formas un satura pilnībā izstrādāts. Uz šī pamata viņi pārsūdzēja šo lēmumu Centrālās vēlēšanu komisijas lēmumu tiesā. Pamatoties uz šo procesu, uz šīm aktivitātēm, augstākās tiesas senāts februāra sākumā iesniedz Satversmes tiesā iesniegumu, kurā lūdz noskaidrot, dod atbildi Satversmes tiesai, vai iesniegtais likumprojekts un šīs aktivitātes atbilst Satversmei. Mēs, biedrība Antiglobālis, sadarbībā ar vēl vairākām organizācijām nodibinājām biedrību Latviju par Latu, iesniedzām CVK iesniegumu 31. janvārī šajā gadā. Jautājums tika izskatīts, un pēc pusotra mēneša atbilde bija negatīva. Atbilde bija gandrīz tāda pati. Likumprojekts pēc satura un formas nav pilnībā izstrādāts. Bet kādam jāizskatās pilnībā izstrādātam šim likumprojektam, par to šī informācija nav atrodama. Šo lēmumu mēs pārsūdzējām tiesā. Nepilnu mēnesi pēc iesniegšanas augstākās tiesas senāts deva atbildi, ka lieta ir ierosināta, bet tiesvedība pārtraukt uz nenoteiktu laiku. Līdz tam laikam, kad Satversmes tiesa dos atbildi pilnīgi par citu jautājumu. Jo mēs Satversmes grozījumus neaktualizējām. Respektīvi, mēs tiesā iesniedzām iesniegumu par vieniem jautājumiem. Tiesa tālāk aktualizē pilnīgi cits jautājums. Šo atbildi no tiesas mēs iesniedzām pagājušu nedēļu juristiem, Latvijas juristu apvienībai un Latvijas juristu biedrībai, lai viņi dotu kompetentu juristu atzinumu. Vai šī tiesa nav pārsniegusi vai atbilst taisnīgas tiesas pazīmēm. Vēl stāstīt ir daudz ko, varbūt laika gaitā arī vēl pienākšu pie mikrofona. Lietas būtība ir tāda. Šis jautājums, eiroieviešanas jautājums, ir tik svarīgs, ka tas jālēm visiem kopā. Mēs pieprasām referendumu! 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 Runātājs lūdzu nostāties ir rindiņā, kas te bija, ko Andris uzlūdz, lai runāja. Ja mēs izrunāsim, tad mums nepietiks arī mēnesis šeit. Un starp visiem šiem runātājiem mums ir zināmi saukļi. Demokrātiju. Mēs skatāmies demokrātiska valsts. Mēs esam demokrātiskā Eiropas Savienībā. Mēs esam demokrātiskā jaunā pasaulē.
Un mēs prasām tikai demokrātiju. To mēs atgādāsim vairākas reizes. Ja? Tikko bija referendumu. Un tad par ko referendumu? Latam jā, eiro nē. Ja kāds saka, ka viņš grib eiro, tad mēs arī par demokrātiju mēs pieprasam referendumu. Nākamais runātājs. Sveiki, tautieši! Mani sauc Ģirds Mazurs. Es esmu tas vainīgais, kas sāku vākt paraksts par Latu saglabāšanu pret eiro. Tas bija aizpagājušā gada novembrī, 11. gada novembris, kad es sapratu, kas draud Latvijai ieviesīs eiro. Tā ir turpmāka iznīcība un Latvijas pazušana. Un es izmantoju tādu iespēju, ka portālā Mana balss, es gan apskatījos pirms, kam viņa pieder, neticēju, ka tur kaut kas izdosies, bet tomēr pēc pusgada cīņas atļauju publicēt šo iniciatīvu. Un lai cik dīvaini nebūtu, pēc pusotra gada esmu Saeimā iesniedzis vairāk kā 10 000 parakstu par referendumu ierosināšanu, par Latu saglabāšanu. Bet galvenais, ko šī iniciatīva parādīja, tā parādīja mūsu demokrātijas patieso seju. Latvijā nav demokrātija. Mums ir diktatūra vai kleptokrātija, kur vada zagļu banda, nevis tauta. Demokrātiskā valstī vara pieder tautai, un mēs esam tauta. Mēs eiro negribam. Cik? Tautas kalpiem būtu jāpilda tautas grība, nevis tautai jāpakļaujās dažiem okupantiem, es tā viņus sauktu, starptautiskiem teroristiem. Viņi iedomājās, ka viņi ir tā kā tanks, kas var sabradāt tautas, valstis, bet tā tas nav. Arī tankam var bākā ieliet cukuru vai motorā smiltis iebērt, un tad tas tanks apstājās, un mēs nepieļausim to. Eiro nē! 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 Jā, būs labi. Labdien, es teiktu tā, Latvijas dīvaiņi, pie kuriem es pieskaitu, protams, arī pats sevi. Nu, pasakiet, vai tas nav dīvaini pulcēties uz pilsētas bruģa, tik siltā laikā, tik pavasarīgā dienā, kad faktiski mūsu sirds sauc mūs ārā no putekļiem un no dūmiem. Nu, pasakiet, vai tas nav dīvaini pulcēties tik mazā pulkā un mēģināt skaidrot viens otram lietas, ko faktiski mēs ļoti labi zinām. Bet ziniet šo dīvainību mūsu liberalizētajā laikā, kad morālās vērtības nav cieņā, savu izskaidro tāda personības īpašība, kā tēvzemes mīlestība. Tepat netālu Saeimas namā notiek svinīga sēda ar himnas dziedāšanu par godu 4. Maija neatkarības atjaunošanai. Es jums teikšu tādas kā dzīres mēra laikā. Un var jau saprast, tāpēc, ka šiem tautas kalpiem šis 4. Maijas atnes svaru, ļāvis piesavināties svaru, kuru, ja mēs skatāmies aptaujās, viņiem faktiski tādas no tautas nav dota. Un Saeimas uzticības procentuālā likme ir ļoti, ļoti zema. Skumjākais ir tas, ka mūsu tautiešu prāts jauc cilvēki, kuri sevi uzskata par nacionālo bloku, par valsts patriotiem, par nacionālu domājošiem.
Bet ja mēs paskatāmies uz viņu darbiem,